zini, dzīve, mums neviens nepateiks priekšā, kā darīt. Jā, mums pašiem jāiet un jādara. Es neesmu biznesa kaizlis. Es esmu sociāli orientēts cilvēks. Sporta nodarbības ar suņiem, kur cilvēks var pats atnākt, nodarboties ar fitnesu, paralēli apmācot, mācot trikus saviem suņiem. Šī ir mūsu lielā komandas dalībniece, tā ir Juki. Es pati nesanāsu iegūst savu kucēnu, tā kā es apzinos to, ka man katru dienu ar viņu ir jāstrādā un jāiet ārā. Un paralēli es esmu ļoti, ļoti slinka sportošanā, un tāpēc man vajadzēja šo motivāciju, kā varbūt savienot šīs abas divas lietas kopā un izmantot laiku arī efektīvāk. Un kā redzams, viss ir tā kā vajag un viss strādā. Pārstāvam nodarības organizāciju Tulpu. Jā, un atnācām ar ideju vairāk smelties padomu. Jā, mēs esam vairākas idejas, man liekas, ieguvušas un tāds konkrētas lietas, ko mēs jau varam jau rītdien, nu, man liekas, jau likt lietā. Man liekas, jebkura tā ļoti, ļoti unikāla, orģinālā ideja, nu, ir tā vērta. Ideja pēcam vienkārši rakstām lietu kups, pareizi novietot piedarumus haotiskā, radošā vidē. Lai tomēr kaut kā saudzētu tās piedarumus, ir svarīgi viņus novietot horizontāli. Un tad savienojot visu šīs lietas, tapa kups, kur visu šīs iespējas ir ļoti skaidri nodemonstrētas. Un jā, pēcam vienkārši, bet tās vienkāršās lietas ir arī tās labākās. Mēs jau redzētu pateikt paldies jums tieši uzdāvināt pašu pirmo kļūgu, lai stāvas galda vienmēr atgādina par šo